Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 22. Nodaļā. Tad farizēji aizgāja un apspriedās, ka Jēzu varētu pieķert kādā vārdā. Tie sūtīja pie viņa savus mācekļus kopā ar Hērodu piekritējiem, un tie jautāja, skolotāji, mēs zinām, ka tu esi paties. Tu Dieva ceļus māci patiesībā un nelokies neviena priekšā, jo tu neuzlūko cilvēka ārien. Tāpēc saki mums, kā tu domā, vai ir atļauts dot Cēzaram nodevas, vai nē? Jēzus noprezdams viņu ļaunprātību sacīja, ko jūs mani izaicināt, jūs liekuļi, parādiet man naudu, ko maksājat nodevās. Un tie atnesa viņam denāriju. Tad viņš tiem jautāja, kā attēls šis un uzraksts? Tie viņam atbildēja Cēzara. Tad Jēzus tam sacīja, tad dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tie izbrīnījās par dzirdēto, un viņu atstājuši aizgāja. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šo evaņģēlija fragmentu visbiežāk izmanto lai cilvēkiem atgādinātu viņu morālos pienākumus. Mācītājiem un baznīcai kopumā to bieži patīk darīt. Atgādināt pienākumus, piemēram, valsts vai sava dieva priekšā. Jo šis izteikums dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un dievam dodiet to, kas dievam pieder, ir tik lieliski formulēts aicinājums uz tādu līdzsvarotu, un atbildīgu attieksmi pret dzīvi. Un tomēr, kā jūs to noteikti pamanījāt, kopējais šī notikuma konteksts ir mazliet cits. Mūsu priekšā nav kāda abstrakta teorētiska saruna par to, vai ir labi maksāt nodokļus arī tādā valstī, kuru vairākums iedzīvotāju ienīst. Bet stāsts ir par kādu garīgu cīņu, kas pavadīja gandrīz ikvienu Jēzus atklātās kalpošanas dienu. Cīņu pat netik daudz ar kādiem konkrētiem cilvēkiem vai grupām, bet ar noteiktu pasaules uztveres veidu, ar to garu, kas tik bieži valda pār cilvēku prātiem. No šai gadījumā tas ir tā ļoti spilgti aprakstīts, kaut arī mēs to varbūt nepamanam, ka pret Jēzu, nu, lai viņu pieķertu kādā aplamībā, lai varētu viņu apsūdzēt, lai varētu viņu iznīcināt, ir gatavi apvienoties savā starpā visnotaļ naidīgi noskaņoti cilvēki. Mēs lasām, ka tā sākotnējā doma rodas farizejiem, nu, tā tad jūdu reliģiskajiem līderiem, taču viņi pamanās jau saulaicīgi pieaicināt arī ķēniņa Hēroda kalpus un piekritējus, un vēlreiz atkārtošu, tās ir savā starpā nesamierināmas ļaužu grupas, taču Jēzus ar savu jauno un atšķirīgo skatījumu uz lietām viņiem visiem liekas bīstams. Un tāpēc tiek izveidotas lamatas. Ja Jēzus tagad sacīs, ka nodokļus negodīgā, bezdievīgā valstī nav jāmaksā, tur uzreiz klāt ir Hērodieši. Viņi varēs viegli arestēt kā dumpinieku. Bet ja viņš sāks mācīt, ka nodokļi ir jāmaksā, jāmaksā pat arī ienīstajiem romiešiem, kas iznīcina jūdu tautu, nu tad ir pilnīgi skaidrs, ka tas būs gandrīz nāvējošs trieciens Jēzus popularitātei daudz ļaužu acīs. Abos gadījumos, lai ko Jēzus sacītu, sakāve viņam ir neizbēgama. Taču tieši no šī plāna nekas īsti neizdodas. Jo kārtējo reizi Jēzum izdodas gluži neticamā veidā iziet no situācijas un pat vēl vairāk nostiprināt savu autoritāti.
Un to es gribētu likt mums visiem pie sirds, ka Jēzus tuvākajos līdzgaitniekos, šī vēlēšanās viņam sekot, šī gatavība iet viņam līdzi, tā radās ne tik daudz no tā, ka viņi Jēzu būtu dzirdējuši kādus ļoti pareizus vārdus vai teoriju. Bet tas, kas cilvēkus pārliecināja, kā evaņģēlī to saka, bija Jēzus darbi, praksa, tas, kā viņš šajā pasaulē un attiecībās ar cilvēkiem rīkojās. Un viens no tādiem Jēzus darbiem, kas brīžiem tiešām robežojas ar kaut ko brīnumainu, ir viņa apbrīnojamā spēja reaģēt visdažādākajās sarežģītajās situācijās. Reaģēt negaidītā veidā un līdz ar to pagriezt visu pavisam citā virzienā un pārsteidzoši ietekmēt to, kas apkārt notiek. Es domāju, mēs visi varbūt vai liela daļa no mums zinām vienu citu spilgtu piemēru. Slaveno stāstu par to, kā reiz pie Jēzus satrakots pūlis atved sievieti, kas esot pieķert laulības pārkāpšanā. Un atkal nostāda Jēzu ļoti neērtā situācijā. Nu, Mozes mums ir licis tādas nomētāt ar akmiņiem, bet ko tad tu tagad mums teiksi? Vai tu sacelsies pret Mozu, jeb pret saviem žēlastības principiem? Atkal uzvara ir garantēta. Taču Jēzus pasaka vienu frāzi, viņš saka, kas ir bez grēka, tas lai pirmais met akmeni. Un visi sāk kautrēties. Un beigu beigās Jēzus izglābi dzīvību šai sievietei un beigu beigās arī sev pašam. Arī daudzi Jēzus brīnumi, ja mēs viņos rūpīgi ieskatāmies, ir skaidrojami tieši no šāda skatu punkta. Tur darbojas viens cilvēks ar ļoti redzīgu un līdz ar to precīzi mērķētu skatu, kurš var pateikt dažus vārdus, izdarīt kaut ko, kas cilvēku dzīvēs iesāk grandiozas pārmaiņas. Tās noved pie pārsteidzošiem un, jā, brīnumainiem rezultātiem. Es gribu sacīt, ka cilvēki bieži vien pārprot jēdzienu Dieva spēks. Mums liekas, ka tas ir saistīts ar Dieva spēju vajadzības gadījumā apiet vai salaust visas dabas likumsakarības, nodemonstrējot, kuram te ir pēdējā teikšana. Taču praksē Dieva spēks un Dieva gudrība, kā mēs to vismaz pie Jēzus redzam, parādās tajā, ka nevis šīs dabiskās likumsakarības tiek atceltas, bet tās tiek interesantā veidā savienotas kopā, tās pēkšņi sakombinējas neredzētā veidā un rodas pārsteidzošs negaidīts efekts. Piemēram, visa šī pasaule ir pilna ar atomiem un molekulām, bet tikai noteiktā kombinācijā tās rada dzīvību, veidojas dzīvu šūnu. Un tikai noteiktā kombinācijā savienotas dzīvu šūnas ar noteiktām īpašībām apveltītas padara iespējami parādīties saprātīgai būtnei. Lai būtu šajā pasaulē dzīvība, Dievam nav jāatceļ fizikas likumi. Viņš vienkārši to sakombinē tā, ka cilvēki vēl tagad nespēja īsti saprast, kā tas viss darbojas. Dieva spēks nav vardarbīgs pret šo pasauli, bet tas atklājas tieši tur, kur sen zināmas lietas sakārtojas jaunā veidā, un viss ir satriekti, viss ir pārsteigti, jo viņu acu priekšā Dievs ir radījis kaut ko pilnīgi jaunu. Tad lūk arī Jēzus, ir vērts to atcerēties, bija, jā, no vienas puses Dieva dēls, Dieva būtības atspulks un atklājies mums, bet vienlaikus viņš bija patiesi cilvēks. Un viņa vara patiešām ir dievišķa, bet tā izpaužas ļoti cilvēcīgā līmenī un veidolā. Un es gribētu sacīt, ka tieši tāpēc Jēzus mums ir tik ļoti nozīmīgs. Redziet, ja viņš ir vienkārši brīnumdars, kurš var to, ko neviens nevar, tad mēs varam vienkārši brīnīties un būt pilnībā atkarīgi no tā, ka viņš mūsu vietā izdarīs to, ko mēs nevaram darīt. Bet ja mēs ieraugam, ka viņā dievišķais un cilvēcīgais patiešām savienojas, ka te ir viens cilvēks, kurš dara Dieva darbus, tas pēkšņi kļūst interesanti, jo arī mēs esam cilvēki,
Un varbūt tā ir tāda mulsinoša doma. Varbūt arī mēs varētu būt līdzdalīgi pie šiem Kristus vai Dieva darbiem šai pasaulē. Jā, viens veids, kā skatīties uz Jēzu, ir tieši tas, ka viņā mēs redzam veidu, kā Dievs šajā pasaulē patiešām darbojas. Lūk, nevis vienkārši ienesot spēku no malas, bet pārsteidzošā veidā pārkārtojot visu to, kas pasaulē notiek, un tas rezultāts ir pavisam negaidīts un jauns. Izrādās, lai Dievs darbotos, vēlreiz viņam nav nepieciešams atcelt pašam to, ko viņš ir teicis. Viņš drīzāk pieliek vēl kaut ko klāt. Viņš izmanto cilvēku dzīvi un iespējas un rada kaut ko jaunu. Un izrādās, un ja mēs tā padomāsim, es domāju, mēs visi tam varēsim piekrist. Ja cilvēks izmantotu, ja vien mēs visi kopā, kā cilvēki, patiešām izmantotu, tās mums jau Dieva dotās spējas un iespējas. Ja mēs vēl mazliet vairāk, ja mēs vēl spētu sadarboties, nevis savā starpā plēsties, mēs varētu izdarīt brīnumus. Mēs varētu pieķerties jebkurai situācijai un atrast kādu risinājumu. Tā problēma jau ir tā, ka mēs savas iespējas neizmantojam. Mēs nemaz nepamanam, ka tādas pastāv. Mēs neuzdrošinamies darīt kaut ko citādi nekā līdz šim. Vai vienkārši neprotam, mums pietrūkst šīs apķērības, redzīguma, pamanīt iespējas. Un tad cilvēks nonāk stāvoklī kādu Jēzus, sev līdzās sastap atkal un atkal. Tā vietā, lai rīkotos Dieva aicinājumā, rīkotos ar šo sajūtu, ka Dievs man palīdzēs. Es zinu, ka viņš man ir devis visu vajadzīgo, man tikai rūpīgi jāieskatās un jāizmanto viss, kas manā rīcībā ir. Tā vietā, lai es šādi rīkotos, lai es uzdrošinātos, apzināties, ka es esmu Dieva bērns, no kura Dievs gaida rīcību. Tā vietā cilvēks vienkārši gaida. Viņš gaida, ka viss notiks pats no sevis. Viņš gaida, ka kaut kā viss tā notiks, ka man neko nevajadzēs darīt. Nepārprotiet man. Reizēm ir situācijas, kurās mēs konkrēti neko izdarīt nevaram. Tajos brīžos mums patiešām ir jāgaida, mums jāļaujās tam lielajam darbam, ko Dievs dara caur visu šo realitāti kopumā. Mums jāuzticās, ka viņam ir atbildes uz visiem mūsu jautājumiem. Taču lielākajā daļā gadījumā mūsu dzīvē ir konkrētas situācijas. Un tā vietā, lai vienkārši gaidītu, ka tās atrisināsies, mums ir svarīgi apzināties, ka mūsos ir spēks, Dieva dots spēks, lai tās risinātu. Jēzus laika biedri bija dziļi ticīgi ļaudis. Viņi runāja par Dievu, par mūžīgo dzīvību, par to, kā Dievs ir solījis savai tautai palīdzēt. Viņi runāja un labprāt stāstīja par to, kā reiz Dievs ir darbojies savas tautas vēsturē, un kā reiz viņš atkal darbosies, tad, kad pasaule jau būs pietuvojusies tās galam, tad nāks Mesija un visu darīs. Jēzus laika biedri bija ticīgi cilvēki. Tikai viņu vienīgais pieturas punkts tagadnē bija nevis šī sajūta, ka šobrīd Dievs caur mani darbojas, un es esmu tas instruments, lai šajā pasaulē notiktu kas jauns un lai sāktos pārmaiņas. Bet viņu vienīgais pieturas punkts bija, ka man šajā dzīvē, šajā brīdī ir vienkārši jāmāk labi uzvesties. Man ir mani morāls nosacījumi, kuriem man ir jāpieķeras. Dieva spēku mēs varam tikai gaidīt. Nu, varbūt kādreiz Dievs darīs brīnumus. Mēs jau neko nevaram. Tas, ko mēs varam, ir varbūt pildīt vecajo likumus, ievērot visus šķīstības noteikumus. Tas ir, protams, ļoti svarīgi. Taču Jēzus visus pārsteidz ar pilnīgi citādu skatījumu. Viņš nāca un sacīja, ziniet, Dieva valstība ir jau klāt. Jā, pagaidām vēl tikai atsevišķu sēkliņu, rauga piciņu veidā. Šobrīd vēl tikai vietām, un dažreiz mēs to varam redzēt. Bet viņa ir tepat. Viņa ir pieejama katram cilvēkam. Nekas nav jāgaida, ne par ko nav jābrīnās. Jo Dieva spēks darbojas un grib darboties tagadnē, mūsu dzīvē, mūsu situācijās. Dievs mūs pilnvaro
šo dzīvi dzīvot. Un morāli ir svarīga, tā ir veselīga un dziedinātu dzīvju pamats. Bet tai pašā laikā šī pareizā izturēšanās, par ko mums tik bieži patīk runāt un tā pašausmināties, ja citi tā nedzīvo, tā jau rodas no tās situācijas, kad cilvēki iekšējā pasaule ir piedzīvojusi kādu dziedināšanu, ir mainījusies. Šī iekšējā pārmaiņa ir izmainītas rīcības priekšnoteikums, nevis otrādi. Tāpēc, ja es sacīju, mainiet savu domāšanu, tad mainīsies arī jūsu rīcība. Un arī par citiem cilvēkiem dariet to pašu. Nevis vienkārši viņiem pārmetiet, ka viņi nemāk dzīvot, bet domājiet, kas viņiem traucē redzēt to pareizo dzīvi, kādu jūs šķietam redzat. Un dažkārt mums būs jāatzīst, ka īstenībā mēs paši tur daudz ko vēl nezinām, kā līdz tādai dzīvei nonākt. Nevis pārmest, bet izmainīt. Nevis moralizēt, bet dot dzīvību. Jēzus nevis runā par Dieva spēku, bet viņš patiešām iemieso to. Viņš arī, starp citu, nepārvērš šo jēdzienu Dieva spēks par šovu. Viņš nav kāds brīnumdars, kas pulcina apkārt cilvēkus, lai rādītu viņiem neskādas zīmes. Bet tas, ko Jēzus izdara, viņš vienkārši dzīvo citādi. Viņš parāda cilvēkiem, kā tas ir iespējams. Viņš parāda, ka cilvēks var mainīt tik daudz ko savā dzīvē, ja vien viņš uzticētos, nevis baidītos, ja vien viņš būtu redzīgs, nevis pieķēries savām gatavajām atbildēm. Jēzus iemieso Dieva spēku. Tas nozīmē, ka viņš parāda to, nodemonstrē to, kā viens ticīgs, proti iekšēji brīvs, apgaismots, jā, gudrs cilvēks, kā viņš spēja mainīt savu un citu cilvēku dzīves. Nomāktie tiek piecelti ar dažiem vārdiem. Tie, kas ir bijuši pārbijušies, tiek nomierināti ar vienu pieskārienu. Lepnie saņem pamācību un aiziet pārdomu pilni. Varenie, kuriem licies, ka viņiem visa vara, tiek pēkšņi sakauti un paši nesaprot kā. Un tie, kam nav nekādas varas, pēkšņi sadzird, ka viņiem ir spēks un iespēja darboties. Tā bija Jēzus vēsts. Dievu valstību nevajag gaidīt. Viņu vajag dzīvot, jo viņi ir šeit. Lūk šo citādo dzīvi. Jēzus mācekļi pamanīja un novērtēja. Un tāpēc gan Jēzus pats, gan vēlāk šie cilvēki sevi sauca par mācekļiem. Un tas ir viens svarīgs vārds. Māceklis tas ir cilvēks, kas vēlas pārņemt no sava meistara vai parauga zināmas prasmes un zināšanas, pieju tam, kā darbs tiek darīts. Mēs pārņemam šīs prasmes no kāda, kas tās iemieso. Nevis runā, kā vajag darīt, bet mēs redzam, ka viens to dara, un mēs gribam saprast, kā tas notiek. Jēzu ir kāds spēks, ko mums ir jāmācās pielietot, lai mūsu dzīves mainītos, lai mēs varētu pateikties Dievam par to, ko viņš dara, nevis gaidīt uz brīnumu, kas iespējams nepienāk. Un lai iemiesot šo Dieva gara spēku, Jēzum bija vajadzīgas vairākas īpašības, kuras evaņģēlija notikumos spilgti parādās, kaut arī mēs kādreiz tām pārslīdam pāri. Piemēram, lai viņš varētu darīt šādus brīnumus, lai viņš patiešām satriektu visas tās lamatas un tumsas darbus, kas viņam apkārt bija, viņam bija vajadzīga visu pirms jau ļoti liela novērošanas spēja. Atcerēsimies, kā evaņģēlija aprakst, ka Jēzus reiz iegāja templī. Un mēs lasam, viņš ilgu laiku vienkārši vēro to, kas templī notiek. Viņš rūpīgi to izpēt. Mēs atsevišķi lasam, viņš ilgi vēro, kā cilvēki met naudu ziedojumā traukā. Un tad viņš dažos vārdos izdara tik trāpīgu vērtējumu un trāpīgus secinājumus. Viņš bija vērīgs cilvēks.
Jo savādāk tu nevari pamanīt, kas notiek. Atnāk farizēji, sāk kaut ko jautāt. Tu pat nesaproti, ka runa jau nav par jautājumu, bet par visam par kaut ko citu. Būt vērīgam. Tad otra lieta, kas Jēzum bija ļoti raksturīga, bija laiks vienatnē un klusumā, kur viņš nodevās iekšējām pārdomām un sarunai ar tēvu. Atcerēsimies, kā Jēzus atkal un atkal, it īpaši, ja kāds atbildīgs brīdis, viņš dodas saurupu prom no citiem, parast uz kādu kalnu, kā tiek sacīts, lai lūgtu Dievu. Un, protams, mums nav iespējas īsti spekulēt, ko viņš tur un kā viņš Dievu lūdza, bet katrā ziņā viņam bija vajadzīgs šis laiks, lai kopā ar tēvu lietas pārdomātu un ieraudzītu. Un tad viņam piemiet trešā lieta, kas ir arī ļoti būtiska. Šī spēja un gatavība rīkoties, drosmīgi, precīzi, ātri rīkoties izšķirīgajā brīdī. Un tas rodas no tiem diviem iepriekšējiem punktiem. No tā, ka tu esi vērīgs un no tā, ka tu esi iekšēji gatavs to darīt. Bet, protams, vajadzīga drosma, lai atcerēsimies, Jēzus ieietu templī un otrā dienā apgāstu naudas mijēju galdus, vai, piemēram, lai stātos pretī tiem, kas tur ir gatavi saplosīt grēkā pieķerto sievieti. Tur vajadzīga drosme nostāties visiem pretī. Bet pāri visam tam, un tā ir tā grūtākā lieta, tā ir šī radošā, savādākā, negaidītā pieeja dzīvei, kur Jēzus tiek iedzīts divās šķietamās alternatīvās. Vai nu tu saki vienu vai otru, un abos gadījumos ir slikti. Un tomēr viņš atrod pavisam citu veidu, kā no šīs alternatīvas iziet laukā. Un mums ir pat grūti uzskaitīt visas tās daudzās reizes, kad Jēzus sarunbiedri un oponenti aiziet ar tādu ļoti jocīgu sajūtu, brīnīdamies un nesaprastami un pārsteigti, ko tagad darīt, jo Jēzus ir kaut kā tā to visu atrisinājis un pagriezis, ka viņiem pašiem vajadzīgs laiks, lai saprastu, kas vispār notika. Un viena no šādām situācijām ir šīs dienas pārdomu teksts, jo šī scēna ar denāriju atnešanu, es nezinu, vai jūs to pamanat, tas ir vesels uzvedums, jo Jēzus jau būtu varējis tā pavisam vienkārši pajautāt, jebkuram cilvēkam, nu sakiet, kas tad ir attēlots uz denāriju? Un ik viens varētu to pateikt. Nu, katrs ir redzējis daudz maz naudu, ar kuru ikdienā norēķinās. Bet Jēzus liek atnest nodevu naudu. Un viņš nepaskaidro iemeslu, ko viņš tagad taisās darīt, kāpēc tas ir vajadzīgs. Un tikai tad, kad denārijs tiek atnest gluži kā tāda netīra lieta, šī romiešu nauda, viņi tur vienu denāriju atnes, un tā ir, kā viņiem būtu nepatīkami pieķerties šai naudai, tad Jēzus tieši to izmanto. Viņš saka, ja jums ir tik pretīga šī nauda, jūs, svētie ļaudis, jūs sakat, pa naudu nedrīkst runāt, tas vispār ir tik ļoti bezdievīgi, romiešu nauda ir bezdievības piemērs. Nu, ja tas tā ir, tad maksājiet tos nodokļus, dodiet prom tos denārijus, kas jums tik ļoti nepatīk. Dodiet tos tam, kā virsraksts un uzraksts uz šī denārija ir atrodams. Bet tas, ko mēs nepamanam, ir, ka rezultātā tur ir noticis process, kura laikā cilvēki, kas ir rūpīgi sagatavojušies, atnākuši tagad Jēzu kritizēt, viņi nākuši ne jau kaut ko dzirdēt no Jēzus, bet vienkārši kā jau mēs runājām, piekasīties un no spēka pozīcijām kaut ko atrisināt, viņi tagad ir spiesti klausīt tam, ko Jēzus saka. Viņi iet pakaļ tai naudai, viņi nes, viņi rāda, viņi klaus Jēzus pavēlēm. Un starp citu retorikas un cilvēku savstarpējās iespaidošanas speciālistiem te būtu daudz ko sacīt, kas te īstenībā notiek. Bet tas, kas ir svarīgi šobrīd ir, ka šādi izpaužas pamodināta un brīva apziņa. Patiešām Dieva gara pārņemta apziņa. Šeit parādās tas, ko apostols Pāvils sauc par gara augļiem. Gara dota spēja darīt brīnumus, proti ietekmēt dzīves, iziet caur aizvērtām durvīm, starp divām alternatīvām pēkšņi ieraudzīt trešo, atbilstoši reaģēt,
spēja saskatīt iespējas. Šī spēja atšifrēt situācijas, ieraudzīt to, kas patiesībā notiek, un precīzi tam trāpīt. Padarīja Jēzu par cerības avotu daudziem, bet no otras puses arī ļoti nērtu oponentu visiem viņa kritiķiem. Katrā ziņā es gribu sacīt, ka šajā raksturvietā Jēzus neatrisina nevienu ētisko problēmu. Piemēram, cik tad daudz vajag maksāt nodokļus? Un ko darīt, ja iekasētāji ir tik negodīgi? Un kur tad ir robežas starp to, ka mēs vienkārši paklausam visam, ko mums prasa? Un no otras puses mēs esam vienaldzīgi pret visu to netaisnību, kas varbūt mūsu valstī notiek? Tie ir sarežģīti jautājumi. Un arī jautājums par to, ko tad īsti nozīmē dot Dievam to, kas Dievam pieder, es uzskatu, arī paliek ļoti atvērts. Nu kā tad tas izpaužas? Vai tad mums ir skaidrs, ko tas nozīmē? Varbūt man jāiet klosterī? Vai varbūt man pietiek ar vienu īsu lūkšanu no rīta un vakarā? Un tad es esmu sevi atdevis Dievam. Ko nozīmē atdot Dievam sevi vai to, kas viņam pieder? Jo sarežģītiem jautājumiem ir vajadzīgs vienmēr precīzas un bieži vien smalkas, izvērstas, grūtas atbildes. Un mēs varētu nonākt arī pie tām, ja vien šī situācija nebūtu vienkārši spēkošanās un robežu pārbaudīšana starp Jēzu un viņu oponentiem. Un tāpēc šoreiz, manuprāt, stāsts nav par nodokļiem, bet tiešām par attieksmi pret dzīvi, kur Jēzus šeit iemieso, nodemonstrē un aicina mūs mācīties. Jo Jēzus vara ir dievišķa. Tā nav no šīs pasaules. Tas, ko Jēzus dara, tas neizriet no mūsu bioloģijas, tas neizriet no mūsu ķīmijas. Tas izriet no šīs gara dotās iespējas situāciju ieraudzīt citā gaismā. Tā vara ir no augšienas. Bet tā nav liegta arī nevienam no mums. Arī visparastākajiem cilvēkiem, kā mēs kādreiz par sevi domājam. Evaņģēlija vairākās vietās liecina, ka skatoties uz Jēzu, kā viņš dara, kā viņš reaģē, cilvēki ir bijuši pārsteigti un sacījuši tādus pravietiskus vārdus. Piemēram, vienā vietā viņi saka, tie slavēja Dievu, ka viņš tādu varu ir devis cilvēkiem. Un evaņģēlijs saka, ka ir lietots tieši šis daudzskaitļu vārds. Redzot Jēzu, apkārtēji ir pārsteigti, ka cilvēkiem ir dota šāda vara. Cilvēkiem, nevis vienam vienīgam. Un tā vara, par ko ir runa, nav brīnuma nūjiņa, ar kuru tagad saliekt matēriju, bet runa ir par dzīvi svētajā garā, dzīvi ar iedvesmu, ar pārliecību, ar brīvību, ar pamodinātu sirdi, ar gudru pieeju dzīvei, ar gatavību pieņemt izaicinājumus. Un atkal, ja jūs padomājat, tieši šī vara, pārmainīts skats uz dzīvi, iespēja ieraudzīt tās iespējas, ko pasauli mums dod. Šī vara ir atnesusi lielākās pārmaiņas sabiedrības dzīvē. Daudz lielākas pārmaiņas nekā visi iespējamie burvi un brīnuma darītāji kopā. Viens vienīgs cilvēks, kurš ielūkojas problēmas saknē un atrod radošu cilvēcīgu, bet Dievu iedvesmotu risinājumu. Tas to lietu atrisina, jo viņš to ir atrisinājis ar tādiem līdzekļiem, kas ir pieejami arī citiem, un līdz ar to tas kļūst par visu mūsu ieguvumu. Bet brīnumdars, viņš tur izdara to brīnumu, visi, protams, ir pateicīgi, bet tai pašā laikā viņš nomirst, līdz ar visām savām spējām, ko citi jau tiešā veidā pārņemt nevar. Un tāpēc Jēzus netika atsūtīts tikai tāpēc, lai mūs pārsteigtu vai lai visu izdarītu mūsu vietā, Bet kā evaņģēlijs saka, viņš nāca, lai katram no mums dotu pieeju pie Dieva gara. Bet man jums ir slikta ziņa. Lai to pieeju dabūtu, ir jāmācās. Ir patiešām jāmācās no tā, ko Jēzus dara. Tas gars, kas bija redzams Jēzu, to garu Dievs dod arī katram no mums. Un es vēlētos, ka mēs šo lietu paņemam katrs sev līdzi šodien. Mēs neesam nekādi nabadziņi, kuriem jāgaida uz kādām brīnuma pasakām. Mēs esam paša Kristus mācekļi. Un viņš darīja brīnumus
būdams cilvēks, tāpat kā viens no mums, bet vienlaikus absolūti vienots ar tēvu un līdz ar to spējīgs pacelties pāri dzīves ierastajai gaitai un ieraudzīt jaunus ceļus. Un viņš to darīja, lai mēs kļūtu par mācekļiem. Un tas nozīmē, ka arī mēs jau šodien pat varam uztaustīt veidus, kā mēs varam savu pasauli, savu dzīvi izmainīt. Jo kristietim būt nozīmē nevis vārgi piekrist kādām svētīgām atziņām, bet kristietim būt tas nozīmē dzīvot ar spēku, ar iekšēju skaidrību, ar iekšēju pārliecību. Un tā rodas no šīm pieminētajām iekšējām disciplīnām vai praksēm. Mēs mācamies būt vērīgi, mēs mācamies atrast laiku pārdomām, lūkšanai, mēs vingrinamies, solīt pa solītim būt drosmīgi un saprast, ka Dievs mums palīdzēs. Un mēs mācamies pamēģināt citas radošas pieejas. Un man liekas, ka tieši tā ir lieta, ko mums no Dieva būtu jālūdz. Nevis, ka mēs lūdzam Dievs, nu izdari beidzot visu manā vietā, bet, ka mēs sakam Dievs, es gribu iemācīties. Es esmu dzirdējis, ka tu gribi darboties arī caur mani. Es šobrīd to nemāku. Bet padari tu mani par instrumentu tava gara spēkam. Es gribu būt līdzdalīgs pie taviem darbiem. Iemāc man, kur man ir jābūt drosmīgam, vērīgam, pamodinātam, lai caur mani tu varētu šajā pasaulē darboties. Un es varētu būt tavs bērns. Un tu būtu mans tēvs. Amen.